ieklausies. Šā gada 15. decembrī Rīgā klubā Melnā piekdiena uzlecošā zvaigzne Latvijas alternatīvajā mūzikā grupa The Velvet Supernova ar savu līdz šim vērienīgāko koncertu programmu. Pasākuma viesi – grupa The Solid un Faithful in Misfortune. Biļetes visās biļešu servisu kasēs no 1. novembra. Pasākuma atbalsta JV Art, Alternative LV, 1. doma LV, Veikals W.